Uzņēmums Sijā Rubiki uzsācis darbību Daugavpils novadā jau 2011. Gadā, apgūstot lauku atbalsta dienesta finansējumu projektu konkursā nelauksaimnieciskās ražošanas attīstībai lauku reģionos. Kopējais uzņēmuma attīstībā ieguldītais finansējums sastādījis aptuveni 300 000 eiro, no kā daļa ir pašfinansējums. Šeit man laukos ir lauku īpašums, Kalupes pagastā arī lauku saimniecība, un gribējās atgriezties uz dzimto novadu. Līdz ar to doma radās apvienot gan lauksaimniecību, gan arī ražošanu. Ražojam pamatā esam pārņēmuši vienu produktu no Rīgas attīrīšanas iekārtas, kas sākot no privātmājām, beidzot ar pagastiem un pašvaldībām un industriālajiem objektiem, tauku ķērāju, naftas atdalītāju, sūkņu stacijas. Paralēli mēs uzsākām pontonu un peldošo piestātņu ražošanu, veikborda tramplīnus, pirdzbaļas un dažādas citus ar plasmas saistītos produktus. Runājot par uzņēmējdarbības uzsākšanas un attīstības problemātiku Latgalē, Gunters Vingris norādīja, ka piemēram speciālās ekonomiskās zonas sniegtās priekšrocības mazajiem uzņēmējiem nesot izdevīgas, kā arī trūkstot atbalsta no vietējām pašvaldībām. Tomēr Latgalē esot kvalificētāks darbaspēks nekā galvaspilsētā Rīgā. Šobrīd vairāk atbalsta tā kā prasās no vietējām pašvaldībām. Pārsvarā klientūra nāk no apkārtējiem, no Vidzemes, no Zemgales, no Rīgas, kas Latvijā ir, konkrēti Latgalē, kas Latgalē ir pateicīgs, tas ir darbaspēks. Neteiksim, ka tas ir lēts, mēs ļoti motivējam savus darbiniekus, bet kvalitāti mēs varam nodrošināt, salīdzinot ar Rīgas darbiniekiem, krietni augstāku. Uzņēmums aktīvi darbojas ražošanas jomā 1-2 gadus, un šobrīd te tiek nodarbināti 8 darbinieki. Tomēr ar laiku tiek plānots gan paplašināt ražošanu, gan palielināt darbinieku skaitu. Kārlim Kudiņam darbs uzņēmumā Sijā Rubiki devis iespēju atgriezties dzimtajā pusē no Rīgas. Tagad jau mums būs gads. Mēs mājā pagājušajā gadā pilnīgi pārvācāmies uz šejienu un sākām ražošanu šeit. Ne katram gadās tāda iespēja aizbrauc mācīties daudz uz Rīgu, atrod tur darbus un tur arī paliek. Man bija tāda iespēja, ka es atgriezos. Potenciāls ir, kā jau Gunters droši vien ir minējis, eksports kaut kāds. Pagaidām vienkārši šeit ražojam un tirgojam pa visu Latviju. Es ceru, ka šeit pat būšu pēc 10 gadiem. Patīk šeit. Uzņēmumā darbinieki tiek meklēti no tehnikumu absolventu rindām, un tā kā saražotā prece ir augstas kvalitātes un attiecīgi arī augstas cenas, darbiniekiem šeit ir iespēja pelnīt konkurētspējīgu atalgojumu, nemērojot tālu ceļu līdz darba vietai. Šobrīd uzņēmuma gada apgrozījums sastāv aptuveni 100 000 eiro un tiek aktīvi meklēts preces noieta tirgus ārzemēs, jo Latvijas tirgus jau esot izsmelts. Evika Muiznieca, Pāvils Galers, Dotcom televīzija.